Pirms gandrīz 5 gadiem Amerikas Savienotās valstis slēdza Latvijas banku biznesa virzienu, kas apkalpoja čalu kompānijas un nerezidentus. Aizdomās par naudas atmazgāšanu ASV finanšu ministrija ierosināja atslēgt ABLV banku no dolāru norēķiniem. Tirgus reaģēja momentāni, banku nācās likvidēt. ASV finanšu ministra vietnieks terorismu finansēšanas jautājumos Maršals Billingslijs, kurš toreiz vizītes laikā Rīgā nevarēja izplūst detaļās, tagad ir mazāk diplomātisks. ASV finanšu ministrijai Obamas administrācijas laikā bija vairākas vizītes uz Latviju. Tika doti skaidri brīdinājumi par to, ko ABLV banka un arī citas bankas darīja, par ko bija satraukums. Un mēs diezgan ātri Trumpa administrācijas laikā sākām iesaistīt Latvijas valdību, lai mēģinātu padarīt galu šai sistēmiskajai naudas atmazgāšanai. ASV finanšu ministri un tās struktūra FinCEN, birojs, kas analizē informāciju cīņai ar naudas atmazgāšanu un terorismu finansēšanu, nolēma pret ABLV banku izmantot īpašu likumu, ko ASV ieviesa pēc 11. Septembra teroraktiem. Konkrēti likuma 311. Sadaļā dotās pilnvaras. Gala rezultātā mēs nonācām pie secinājuma, ka dažādu iemeslu dēļ Latvijas valdība nevien nebija apveltīta ar nepieciešamajiem likumiem un regulām, bet tai arī nebija politiskās gribas pieņemt smagu lēmumu, lai slēgtu naudas atmazgāšanas operāciju, kas zināma kā ABLV. Un tādēļ ASV finanšu ministrija bija spiesta, lai aizsargātu mūsu finanšu sistēmu un mūsu NATO sabiedroto finanšu sistēmas, izmantot 311. Paragrāfa tiesības un publiski nosaukt ABLV kā avotu bažām par naudas atmazgāšanu. ASV finanšu ministrijai bija pamats uzskatīt, ka ABLV bankas īpašnieki un menedžeri padarījuši naudas atmazgāšanu par bankas biznesa pīlāru. Bankai tika izvirzīti pārmetumi pastarpinātā Ziemeļkorejas sankciju apiešanā, iesaiste Ukrainā, Moldovā un Azerbaidžānā piesavinātas naudas pārskaitījumos, kā arī apsūdzības Latvijas amatpersonu kukuļošanā. ABLV savās atbildēs nenoliedza darījumus ar augsta riska klientiem, bet atzīmēja, ka FinCEN apgalvojumiem trūks pierādījumu. Atsevišķi minētie darījumi vai nu vispār nesot notikuši, vai bijuši pirms personu pakļaušanas sankcijām. Aizdomīgās lietas banka proaktīvi izmeklējusi. ABLV arī deva norādes, ka banku ASV apmelojas tagad korupcija apsūdzētais bijušais Latvijas bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs. Ir redzams, ka daudz gadu garumā bijušais Latvijas bankas prezidents darīja visu, lai mums nogremdētu. Es esmu Latvijas patriots. Es nebraucu uz ārzemēm stučīt Latvijas Komercbankas. Jūs saprotiet? Knabu noklausītās sarunas liecina, ka Rimšēvičs jau 2013. Gadā Taureņu pirtī minējis ABLV starp vairākām bankām, ko ASV varētu gribēt slēgt. Tiesa kāds labi informēts avots de facto sacīja, ka amerikāņi nav gājuši Rimšēviču pavadā, jo jau kādu laiku uzskatījuši viņu par korumpētu. ASV arī nav uzticējušies tā laika Finanšu un kapitāla tirgus komisijas vadītājam Pēteram Putniņam, uzskatot, ka viņš nestāsta taisnību. Vērtējumi ir pretrunīgi, vai FinCEN ziņojums par ABLV vairāk bija pārmetums vienai bankai vai signāls visam finanšu sektoram kopumā. Tas nav tikai vispārējais paziņojums, ka šī valsts ir augsta riska naudas atmazgāšanā. Šis instruments ir ļoti specifiski fokusēts uz noteiktām finanšu institūcijām, kuras pēc ASV finanšu ministrijas domām vajag izcelt kā naudas atmazgāšanas mezglus, kuri kļūst tik būtiski, ka ASV ir jāveic daudz stingrākas darbības. Section 311 is a very blunt instrument. 311 tā sadaļa ir ļoti rupjs instruments. Jā, jūs vēršaties pret konkrētu banku, bet ja jūs to darāt mazā jurisdikcijā, jūs zināmā mērā vēršaties pret visu valsti. Izmeklējošās žurnālistikas projekta OCCRP pētījumi bija starp tiem, ko FinCEN pieminēja savā ziņojumā. Organizācijas Ziemeļamerikas redaktors skaidro, ka pret ABLV vērstais mehānisms bija ļoti spēcīgs. Bet jau vēsturiski ļoti ierobežotām apstrīdēšanas iespējām. Atliek vai nu sadarboties, lai lietas sakārtotu, vai arī zaudēt piekļuvi globālai finanšu sistēmai. Jūs varat droši pieņemt, ka ASV finanšu departaments šo instrumentu neizmantotu, ja runa būtu tikai par vienu sliktu tirgus dalībnieku, bet valsts kopumā darītu lielisku darbu kontroles jomā. 2017. Gadā Finanšu un kapitāla tirgus komisija sadarbībā ar ASV federālo izmeklēšanas biroju sodīja 5 Latvijas Komercbankas, kuras bija izmantotas Ziemeļkorejai noteikto sankciju apiešanā. ABLV vienīgā izmeklēšanai tika cauri bez soda.
Banka šajā lietā kā konsultantu bija nolīgusi arī bijušo ASV finanšu ministra vietnieku Danielu Glazeru, Billings Lee priekšteci. Par ABLV viņš tādēļ izteikties nedrīkst, bet sarunā ar de facto ieskicēja Latvijas problēmas kopumā, par kurām nereizi vien norādījis Latvijas amatpersonām. Globālā finanšu sistēma ir integrēta, un ASV dolārs ir rezerves valūta šajā sistēmā. Latvija, kas kļuva vēl vairāk integrēta, kad pievienojās Eiropas Savienībai pirms 20 gadiem, piedāvāja organizētajai noziedzībai, korumpētām amatpersonām, blēdīgām valdībām iespēju piekļūt ASV finanšu sistēmai. Tieši ASV pārmetumi Latvijas valstī tagad tiek piesaukti mūsu politiķu centienos tikt vaļā no ABLV ēnas. ASV Finanšu ministrijas 2018. Gada ziņojumam par ABLV banku aizvien ir tikai likuma projekta status. Un Latvijas Finanšu ministrija tagad cenšas pārliecināt ASV valdību šo dokumentu atsaukt. Jūnijā parādījās raksts biznesa medijā Bloomberg par Finanšu ministri Jāņa Reira sarunām Vašingtonā ar ASV Finanšu ministrijas darbiniekiem par ABLV ziņojumu atcelšanu. Pēc tam Latvijas Finanšu ministrija izplatīja paziņojumu, ka Reirs nav lūdzis atcelt bankai ierobežojumus, bet aicinājis ASV sniegt vērtējumu par Latvijas finanšu sektora reformām. Mans lūgums bija uzsākt procedūru šī lēmuma atcelšanai. Nevis par AB banku, bet lēmuma atcelšanai, kur tiek norādīts uz problēmām valstī. Finanšu ministrs Reirs pirms mēneša de facto apgalvoja, ka dokuments traucē investīcijām un pārunu sākšana nav viņa izdomājums, bet viņam ir valdības pilnvarojums. Bija informācija gan no Lies, gan no Finanšu kapitāla tirgus uzraudzības padomes, ka ir atsauksmes uz šo dokumentu, kādēļ ir pārtrauktas sarunas par investīcijām. Par dokumentu ASV runājas arī labklājības ministrs Gatis Eglītis. Viens no jautājumiem, ko mēs runājām, ir par šo 311 tātad rezolūciju, un visticamāk arī iet uz to, kad Amerika to varētu arī noņemt, jo no savas puses mēs esam izpildījuši, teiksim, tā Latvija kā tādu savu mājasdarbu. Reirs pagājušajā nedēļā atkal tikās ar ASV amatpersonām, bet vizītes laikā iespēju sarunai ar de facto neatrada. Finanšu ministrija piektdien rakstiski atbildē minēja, ka ASV sniegta aktuālā informācija par ieviestajiem uzlabojumiem, bet nekādi lēmumi pašlaik nav pieņemti. ASV Finanšu ministrija interviju Latvijas televīzijai nesniedz. Bijušajam ministrijas ierēdnim nav zināms, kāpēc tālāk virzība ABLV jautājumā nav notikusi. Es personīgi būtu pārsteigts redzēt, ja dokumentu noņemtu, un es neesmu droši, ka ir ļoti gudri pašreizējam Latvijas finanšu ministram lobēt, kā viņš to dara, šī dokumenta atcelšanu. Ņemot vērā, ko mēs zinām par ABLV, ko viņi ir darījuši, ko mēs zinām, kas bija saskaņots naudas atmazgāšanas darbības, bankas pašā spicē. Tas ir tas, ko ASV finanšu ministrija ir pateikusi 311. Dokumentā. Un ņemot vērā, ka diemžēl finanšu izlūkošanas dienesta priekšniece netika apstiprināta uz otro termiņu, tas ir satraucošas pazīmes, bet tām nevajadzētu svītrot to, ko Latvijas valdība ir paveikusi – neticamu darbu finanšu sistēmas attīrīšanā. Latvijas prokuratūra cēlus apsūdzības ABLV bankas līdzīpašniekam Ernestam Bērnim un vēl 7 personām par 2 miljārdu eiro legalizēšanu. Apsūdzību nav par piesauktajiem Ziemeļkorejas darījumiem un kukuļdošanu. Jāatzīmē, ka Latvija nesaņēma no ASV visu interesējošo informāciju, jo FinCEN reģistri par banku izmeklēšanas lietām nav publiski pieejami.